jau devošu studijām teoloģijas, tad es palūdzu viņam svētību, viņš toreiz bija apustuliskais administrators. Es nostājos uz ceļiem, viņš uzlika man rokas, nosvētīja, un es tā biju sajūta, ka gribās likot. Patiešām tā bija žēlastība, kas nāca caur viņa rokām, un tad es braucu un studēju, un viss bija labi, un pēc tam jau eminence stājās amatā, un tad mēs ar viņu turpinājām sadarbību. Tā kā Dievs darbojas caur saviem sūtņiem. Apzināsimies to, un jūs savukārt lūdzaties, lai mēs ļaujam, ka Dieva žēlastība darbojas. Amen. Thank you.
gadīju seļu kā stiprinājuma zīmi. Labdarīgi svētīšu eļu un tieši tik dosti katekumeniem, kuri ar to tiks iesvaidīti, lai viņi saņemuši no tevis dievišķo gudrību un spēku. Dziļāk izprastu Kristus evaņģēliju. Droši uzņemtos kristīgās dzīves būtības un kļuvuši par cienīgiem taviem adoptētiem dēliem, priecātos par atzimšanu un dzīvi tavā baznīcā. Caur Kristu mūsu kungu. Dārgie dāri, lūgsim visvareno Dievu Tēvu, lai tu svētīji šīs sekmes un svētītu tos, kas ar tām tiks svaidīti. Lai tie, kas būs svaidīti ārēji, saņem arī iekšējo svaidījumu un kļūst dievišķās atpestīšanas cienīgi. Mēs tevi lūdzam, kungs, svētī šo eļļu, lai to caustrālo tavs svētākā spēks, līdzdarbojoties tava dēla Kristus spēku. No viņa svētā vārta ir saņēmusi savu nosaukumu krizmu, ar kuru tu svaidīji priesteļus un karaļus, kāviešus un mocekļus. Lai tavs spēks dara šo krizmu par pilnīgas pestīšanas un dzīvības sakramentālo zīmi, tiem, kuri tiks atjaunoti svētās kristības upe. Lai visi kristītie saņēmuši svēto svaidījumu, un atbrīvot no ietekmā grēka, kļūst par tavu svētnīcu un izpat ar nevainojumas dzīves smarta. Lai saskaņātu ar lēmu, saņemot karalistu, priesteri un praviešu godu, ietērpjas nezlūkošas žēlastības grādās. Lai tie, kas atcīmuši no ūdens un svētā gara, šī eļļa kļūst par pestīšanas krizmu, un darbības par mūžīgās dzīves un debesu godības līdzdalībniekiem. Caur Kristu mūsu kungu.
skrienam šo uguri, tad vodu uz savu savu nāvēm, par labam mums un visai viņa svētā.